Vai jums bija īsā, šitie jums vispār bija īsā? Īsā, spērā, un nos, vēlreiz, un rūktin, rūga, spērtin, spērā, un īsā, ļoti labi. Saber sābri, trīsi, un saber sābri. Dziesmu svētki nav iedomājami bez diriģentiem un viņu skanīgajām balsīm. Tās vienosies kopīgā dziesmā 3. jūlijā Kokaru zālē tradicionālajā diriģentu koncertā. Repertuārs pašu diriģentu izraudzīts. Koncerts būs divās daļās. Un skanēs apvienotais diriģentu vīru koris un sievu koris un arī mūzikas akadēmijas studentu koris. Tādā veidā ieskicējot varbūt arī nu, daļēji vēsturiski, bet nu, koncertu programma, protams, nav veidota tādu nu, chronoloģiskā secībā, bet par pamatu ņemts ir pašu diriģentu vēlmes, jo bija diriģenta aptauja, kuras dziesmas viņi grib dziedāt šajā koncertā un kādus diriģentus grib redzēt savā priekšā. Ļoti labi, otro arī dziedam tur nevis tur. Un otrais ir daudz asāks, pērkums, līgs, mjotas... Pieteikušies vairāk nekā 200 dziedātāju. Savukārt diriģentu koncerta repertuāram piedāvātais dziesmu klāsts bijis pat būtiski plašāks nekā pašiem dziesmu svētkiem. Diriģenti tomēr nu, tie ir cilvēki, kas māca dziedāt, un lielākā daļa no viņiem ir vienkārši arī izcili dziedātāji. Līdz ar to tās varbūt viņu vēlmes un prasības pret sevi ir varbūt augstākas nekā pret savu koru dziedātāju. Diriģents korim reizē ir gan menedžeris, gan producents, dažkārt arī tētis, mamma, treneris un dakteris. Šādi universālie kareivi darbojas arī diriģentu kora koncerta radošajā grupā. Piemēram, režisori Dats Pūts, kas ir absolvējis diriģentus, tāpat Ores Silabriedz, kas ir diriģents. Un, arī šeit mums ir, būs arī Šepas dziesma, kas arī ir diriģents. Tā kā mēs cenšamies to diriģēšanas ikdienu arī mūsu koncertā parādīt. Un paralēli mums veidojās, tas gan vēl ir noslēpums, tādi mazi video stāsti ne tikai par diriģentiem, bet arī par tiem, kas diriģēšanai ir pieskārušies. Šī tradīcija ļoti brīnišķīga, kas iedibināta. Diriģenti tiešām ir tie, faktiski ir gan tie vēstneši, gan tie karognesēji, kas šos korus veido notur arī šajā starpsvētku periodā. Tie ir tie cilvēki, kuriem faktiski dziesma ir jau šūpulieli, kur no bērnu kājas ir dziedājuši jau kā skolēni, kā studenti. Un bez šabām māca visu mūžu dziedāt. Sapulcēties kopā diriģentu korī, tas ir tiešām varbūt pat atsauc laikus atmiņā no studiju laikiem. Jo ļoti spēcīgs vienmēr gan koncertorijā, gan mūzikas akadēmijā bijis tieši kordiriģentu mācību kors. Ārkārtīgi maksimāli sakoncentrējamies un uztaisam to tās pēdējās taktas, tā kā tas būtu kā ir maksimāli labi iemācīts. Daudz teksta. Lai viņš ceļ un lai viņš ir ļoti ilgs un garš crescendo, lai viņš vienkārši beigās ir ļoti krāšņs. Pamēģiniet izvilkt, baigi daudz runāju, pamēģiniet izvilkt ārā acis vienkārši no notīm. Diriģenta koncertā pavisam noteikti. Esmu faktiski ieplānojis to nedēļu veltīt dziesmu svētkiem, tā kā es piedalīšos visur, kur man ir jāpiedalās un darīšu to ar vislielāko prieku. Es ļoti gribu cerēt, ka viss ir saplānots tā, lai mēs pagūstam, bet Ja es pareizi atceros to Inta uzstādījumu, tad principā tajā diriģenta koncertā jau otrajā daļā ir tās mums visiem dziedamās dziesmas. Lai tā ir tiešām svētku sajūta, nevis mēģinājuma sajūta, bet ka mēs satiekamies un ka tas viss ir un notiek. Diriģentu koncertā skanēs gan viendabīgo koru repertuārs, gan dubultkoru un jaukto koru darbi, bet iezīmējot nākotnes dziesmu svētku vīziju, topošie diriģenti atskaņos mūziku par mīlestību. Jo bez mīlestības pret dziedāšanu nebūtu ne dziesmu svētku, ne kora dziedāšanas tradīcijas.